Šo spēlšanu ir tiesā. Devis Ignatjevs, galvenais tiesnes slākumā, Arnis Lemkins un Rikards Saulenbergs asistenti, Edgars Maicels ir ceturtais tiesnesis un spēles inspektors Sergejs Prāda. Un pretēji vakardienai šodien var brigādes nav, tā kā viss būs uz Devis Ignatjev, tā galvenā ir tiesneši pleciem, palīdzību no malas, tā teikt, nebūs šoreiz pieejama. Nu, vakar bija pāris lēmumi, ja tas skatījās, jūs reizes ilgstoši tika skatīts un vērtēts. Turklāt jau tas bija saistīts ar metas gūtajiem vārtiem, vai nebija aizmugure. Tā kā diezgan bieži jau var. Šajā sezonā iesaistās Liepājas rezultāta liktenī. Līdzīgi tas arī bija vakar. Pretenzijas noteikti nekāds pret tiesnešiem un varu brigādes nav un nevajadzētu būt. Nu tā pēdējā sasveicināšanās veiksmes novēlējumi sev konkurentiem tiesnešiem un mači arī varēs sākties. Vēl Kristaps Grims noņemnot šo improvizēto upas piedestālu. Un līdz mači arī varēs sākties. Daugavpils sastāvs jūs ekrānos divas izmaiņas. Salīdzinot ar iepriekšējo maču, nu viena jau bija paredzama. Vilijs Fofanā diskvalificēts, tāpēc arī saprotams, viņš šodien laukumā nedosies. Grobiņas kontekstā runājot, tāds pats stāsts arī divas izmaiņas, salīdzinot ar iepriekšējo spēli. Atgriezies starp 11-niekā ir Deivids Dobrecavs, un turklāt viņam arī komandas kapteiņu apsējas, bet nu kā, protams, lielāko trūkumu Artjom Rozguņuka savainojums, un viņš šodien Grobiņai palīdzēt nevarēs. Tāds īsumā ieskats par starta 11-niekiem, bet kulīdz sākoties mačam jau pa pozīcijām arī un pa numuriem iepazīstināšu jau abas komandas sīkāk. Buma laukuma centrā mači iesāks ar izspēli Daugavpils vienība. Tiesnes novērtē vai viss kārtībā un tiks dots arī signāls mača ievadā. Pie bumbas Aleksejs Golijaņins. Serbu viespēlētājs abos komandās ir pa dažām viespēlētājām, bet nu šīs vienības nav bagāts ražēns kā cits vislīgs vienības ar viespēlētāju tādu kultu sarakstu. Tā es esmu liek atkārtot mums ievadīšanas spēlē, tad nedaudz komiska situācija. Iespējams, kaut kas neapmierināja spēles tiesnes. Un mačs ir sācies Daugavpiliešu vārdu no jums pa kreisi, Grobiņas pa labi, un Daugavpilieši veido savu pirmo uzbrukumu. Nu tātad Daugavpils sastāv šīs dienas mačām. Schēmu tiek piedāvāta mums 4-3-3. Vārtos neapšaubā viens no labākajiem spēlētājiem šajā sezonā vislīgā. Franks Dāvids Orals, 91. numurs, aizsardzības centrā, 5. Aleksejs Kudeļģins un 77. Rināls Aizups. Pa malām 37. Gievs Mihaļcovs un 15. Mareks Mikšto. Vidējā līnijā centrā Raivis Skrebels, numur 8. Pa malām 4. Numurs Aleksandrs Molotkovs. Un labajā malā 97. Jevgeņijs Miņins. Nu, uzbrukuma grupas spēlētāji. 11. Numurs Abulkaders Traurē. Un 17. Batelamīs Didju. Savukārt uzbrukuma Smailē. Otrais Aleksejs Golijaņins.
komandas galvenais treneris Kirils Kurbatovs. Lakums saimnieki, Grobiņas komanda, pastīsimies ar ko beigsies šī standarta situācija. Bumba. Pamet laukumu robežu, tātad vārtos. Pirmais numurs atēmis Artjoms Mališ, aizsardzības centrā. Numurs 3, Davids Družiņins. Un Kāls Mikuļskis, pamalām 12. Rudals Meiķis. Un Rals Džeriņš, numurs 13, vidējā līmenī, vidējā līnija, Yasuhiro Hanada, numurs 6. Un Maksims Fjodorovs, numurs 23. Kā arī Denis Galata, numur 21, pa malām 7. Numurs Jānis Krautmanis un Deivids Dobjacals labajā malā un izvirzīts uzbrucējs Roberts Meiķis, numur 9. Komandas galvenais treneris Viktors Dobjacals. Un tāds ieskats šīs dienas virknējumus, kā jau teicu, par divām izmaiņām, ir jau objektīvs izmaiņas. Ilijs Fofanā iepriekšējā mačā nopelnīja noraidījumu sarkanā kartīte, un, protams, viņam diskvalifikācija. Protams, tas ir iztrūkums. Pārkāpums šeit netiek fiksēts, iztrūkums Daugavpiliešu rindās. Iztrūkums jau mans pieminētais Artjoms Razbeņuks. Arī nevar piedalīties, bet nu ne diskvalifikācijas, bet gan savainojumu dēļ. Grobiņnieku uzbrukums, centrējums neizdodas, atkārtots gan padodas, bet adresāk šī piespēle, šis centrējums neatrod. Pastīsimies vēlreiz atkārtojumie, pirmais sitiens bloķēts. Tiek pie otrās iespējas centrējumam un bumba. Nu, kaut kur starp piespēlu un citiem pa vārtiem tik izpildīts bumba lido garām vārtiem. Un tā kā pa reizei komandas uzbrukuši. Vienu otru savu sāncenšu cietoksnim. Un Frenks Dāvids Orals raida bumbu laukumā. Pirmā apiņa sastarpējā spēlē Daugavpiliešu savā laukumā uzvarēja rezultāti 2-0. Bartolomejs Didju un Aleksejs Goljaņins guva vārtus. Abi divi šodien laukumā, tā kā viņiem būs iespēja, tā teikt, uzlabot statistiku savstarpējos dueļos ar gūtiem vārtiem. Nu, grobiņniekiem pie pirmā gola būs vēl jātiek. Pirmajā spēlē vārti netika uzlausti. Nu, tiesa ļoti labi nospēlēja Frenks Dāvids Orels tajā mačā. Un bija iespējas.